Jūs skatāties Sūjē Online TV, un šodienas tēma ir Matīs Gūtmans un jaunā gada svinības. Vai viņš ir homoseksuāls vai nav? Skatāmies! Sveiks, Matīs! Sveiks! Tev tā klīst tāds balans, kad jūs jaunajā gadā esat skūpsties ar diviem puišiem? Tās balans ir pilnīgi izdomāts, nekas tāds nebija. Jūs neesat homoseksuāls? Protams, ka neesmu. Tas pat nebija skūps, tad vienkārši tāds draudzīgs apķēriens, kur ir tieši tā nofačēts, ka izskatās, ka mums lūpes saskaužušās, bet nav viņas tur izskatās. Tāpēc jūs klausies Adam Lambert? Nē, neklausos. Viens iesa. Viņš arī gejs ir. Tāpēc cik. Man neinteresē geji. Es atvienojos, es neesmu gejs. Nu labi, parunāsim ar kādu citu, kas pierādīs varbūt, ka jūs esat gejs vai arī neesat. Jā, es varu apliecināt to, ka viņš nav homoseksuāls, tāpēc, ka es pavadīju visu vakaru viņu kopā, un es neredzēju nevienu brīdi, ka viņš būtu tiešām. Tā bilde ir safabricēta, un tā nav patiesība. Es tajā brīdī biju klāt, es visu redzēju. Tur bija tikai draudzīgs apskāviens. Viņš nav homoseksuāls noteikti. Sveicināt! Sveik! Nu, ko jūs varat teikt par jautājumu, vai Matīs ir homoseksuāls vai nē? Pilnīgi noteikti ir. Stabilgējis. Jūs tiešām domājat, ka viņš ir homoseksuāls? Jā, tikai ar zēniem visu laiku bija ar Nīku, arī man nāca virsū, bet es izvairījos no viņa visu laiku. Sveicināt! Sveik! Jūs pazīstat Matīs? Protams, viņš ir man draudz. Kā es ar to, ka viņš ir homoseksuāls? Nu, visai pozitīvi. Ko es tad viņu iesāksim? Rīkojos.